cilvēki, ja gāja sveitnīcā lūgties, viens bija farizējs, bet otrs muitnieks. Farizējs nostājās un pie sevis lūdzās tā. Dievs, es tev pateicu, ka neesmu tāds kā citi cilvēki, laupītāji, krāpnieki, laulības pārkāpēji vai kā šis muitnieks. Es gavēju divas reizes nedēļā, dodu desmito tiesu no visa, kas man ir. Bet muitnieks izstādādams neuzdrošinājās ne acis pacelt uz debesīm. Lūdīs sacītājums. Es jau jūtu, ka tas kahons būs šēlīgs.